Pēc aizvadītā Kailsala zemnieki prognozē īsu ziemu. Sniega sega Madonas pusē vietām sarukusi pavisam niecīga, un vieni no pirmajiem pavasara vēstnešiem lopkopjiem ir jauno telēnu atnešanās. Pavisam drīz ganāmpulks pieaugs arī lielākajam novada gaļas lopa audzētājam, zemnieku saimniecībai Kalna Zīles, kas 7 pastāvēšanas gadu laikā no pāris galviņām sasniedzis 150 lielu gaļas lielopu pulku. Pārvarējusi krīzes gadus arvien vairāk sāk attīstīties gaļas lopu audzēšana. Aizvedīto 5 gadu laikā gaļas lielopu skaits Latvijā palielinājies uz pusi, sasniedzot 25 tūkstošus dzīvnieku. Daļa zemnieku šo nozari sākusi attīstīt paralēli piena lopkopībai. Pāriet uz gaļas lopiem. Vienīgais, cik es runājot ar piena lopkopiem, lai pāriet uz gaļas lopkopību, ir nepieciešami tomēr kaut kādi pamat uzkrājumi. Ja? Un tīri attīstīt vienu pašu gaļas lopkopību ir problemātiskāk, jo viņiem tas ienākums tomēr nav tik regulārs kā pienniekiem. Tiesa daudzi lopkopi uzskata, ka gūt lielākus ienākumus kavē nepietiekamais kautuvju skaits. Zemniekiem atvieglotu dzīvi ar to, ka viņiem tepat blakus būtu teiksim, vieta, kur var aizvest nokaut to lopu un teiksim, to gaļu pārstrādāt tajās pašās saimniecībās un tirgot. Uzreiz mazākas izmaksas būtu, kā teiksim, braucot kaut vai uz Jēkabpili. Jaunais zemnieks Artūrs Čačka ar savu ganāmpulku ir apmierināts. Un lai gaļas lopu audzēšana nav ātrais bizness, Kalna Zīles ir rentabla saimniecība. Saimnieks uzskata, ka nevienmēr kautuve var palielināt peļņu. Pat var gadīties otrādi, jo kautuve ir jāuztur. Kautuves jau tur to tirgu savās rokās, jo viņi var nodrošināt apjomu. Jo es tāpat, ja man būtu sava kautuve, lai es kaut tos lopus, man vajag sistemātisku darbību. Nevis vienreiz gadā vai ne, bet katru dienu un katru nedēļu. Es to nevaru nodrošināt. Neviens Latvijā zemnieks to nevar nodrošināt. Tikai varbūt kooperācija. Drīzāk attīstību nodrošina saprātīga saimniekošana. Īpašumā esošās zemes pietiek, ganāmpulks pārsvarā uzturas laukā un ūdens nāk no dabiska pazemes avota. Darbus pārsvarā apdara pats, kā arī regulārie Eiropas atbalsta maksājumi. Es iegādājies praktiski visu tehniku, kas ir vajadzīga loburības gatavošanai ar šiem fondiem. Vairāk īsti ne. Un, protams, platība maksājumi, dotācijas, ko saņemam gan no valsts, gan no Eiropas Savienības. Latvija ir gaļas lopu eksportētāja valsts, un praktiski visi Šarolē, Herefordas, Limuzīnas un Angus šķirnes lielopi tiek pārdoti izsolēs uz Eiropas valstīm. Tomēr Latvijas lopkopis pat ar 150 ganāmpulku ir par mazu, lai diktētu tirgus noteikumus, uz kuru valsti pārdot savu ganāmpulku. Tas tirgus ir tāds, kad, ko tu riskēsi, viens saimnieks jau nebūs tas, kas noteiks tirgu. Un relatīvi gaļas lielopi aug ļoti lēni. Tas ir lēns. Biznes un lai būtu zinām partija, būtu vajadzīgi kādi 500 lopi, lai, teiksim, varētu eksportēt uz kādu Krieviju. Pats izvēlēties. 500 lielopus es varu noaudzēt, teiksim, tajā gadā 50-10 gados. Tad 10 gados es attīstīšu partiju, ko eksportēt uz ārzemēm, tad saimnieks sem būs bankrotējis. Kalna Zīļu saimnieks, neraugoties uz jaunību, ir viens no pieredzējušākajiem gaļas lopu audzētājiem novadā. Zināšanas uzkrājas praktiskā darbā, bet vai sāktu visu no gala nav pārliecināts. Lai iegādātos šķirnes lopus ganāmpulka uzsākšanai, ir nepieciešami ļoti lieli līdzekļi un peļņa lopkopībā nav ātra.